Labdien! Iepriekšējā nodarbībā mēs jau aplūkojām, kādā veidā varētu izmantot vienkāršo vaicājumu veidošanu, kā arī jau aplūkojām nelielas priekšrocības, ko vaicājumi dod atšķirībā no kārtošanas vai filtrācijas. Šajā nodarbībā apskatīsim mazliet sarežģītākas vaicājumus un šo te mazliet sarežģītāko vaicājumu arī priekšrocības un konkrēti apskatīsim, kā vaicājumus mēs varam izmantot, ja ir vairākas tabulas tiek savienotas vaicājumā kopā, turklāt, kā šo te apvienoto vaicājumu mēs izmantosim, ja šim te tabulam ir bijusi relācija un loģiska saistība. Sākšu darbu ar datu bāzes atvēršanu un pārslēgšos uz otro sadaļu, sadaļu queries, un turpināšu darbu pie jau iepriekš minētajiem vaicājumiem. Izveidošu iesākumā vienkāršu vaicājumu un vienkāršam vaicājumam par pamatu ņemšu atkal tabulu skolēni. Un mans vaicājums būs sekojošs. Es vēlos atrast tos skolēnus, kuriem uzvārds ir kaut kāds konkrēts. Piemēram, es vēlos atrast visus Jansonus. Es atzīmēšu arī vārdu un uzvārdu, un šajā gadījumā vaicājumam ir konkrēts kritērijs, un šis te konkrētais kritērijs ir uzvārdam ir jābūt Jansons. Tādēļ sadaļā kritērija es ierakstu konkrēto nosaukumu, piemēram, Jansons šajā gadījumā. Un saglabāju vaicājumu Q Jansons. Ok. Aizvēršu šo te vaicājumu un atvēršu apskatē. Lūk, ir redzams, ka ir divi Jansoni, Roberts Jansons un Richards Jansons. Ja mēs vēlamies veikt tātad konkrēto vārdu atrast, tādā gadījumā gluži vienkārši kritērija sadaļā tas ir jāierakst. Ja ir nepieciešami vairāki vārdi, kurus iespējams mēs vēlamies atrast, nu vai uzvārdu šajā gadījumā, tad sadaļā OR mēs varam uz leju ierakstīt arī vairāk šos te variantus. Aplūkosim nākamo variantu, tādēļ izveidošu nākamo vaicājumu, atkal par pamatu ņemšu skolēni, un arī vārds, uzvārds un uzvārdam konkrēti šajā gadījumā, līdzīgi kā mēs to darījām ar filtrāciju, es ierakstīšu sekojošu parametru. Zvaigznīte, ans, zvaigznīte. Ieklikšķinot jau vienu šo te šūnu zemāk, apostrofi tiek automātiski pierakstīti, ko izdara manā vietā pati programmatūra. Ja es izpildītu šādu vaicājumu, tādā gadījumā šeit nu, netiek demonstrēti atbilde, jo nu, konkrēti pēc šī te uzvārda pagaidām nav iespējams noteikt atbildi. Jo kritērijs šajā gadījumā tiek meklēts pēc parametra zvaigzne an zvaigzne, bet mums ir jādod atšķirībā no filtrācijas vēl papildus komanda, un šī te komanda ir like. Pirms šī te visa es ierakstu like atstarpīti, un dators pārveido laika, programmatūra pārveido laika ar lielajiem burtiem, un ja es tagad pārbaudīšu šo te vaicājumu, tad ir redzama atbilde Jansona, Jansons, Jansons. Tas nozīmē, ka šeit ir nepieciešams mazliet savādāks pieraksts šī te sintakse, un kritērijos mēs ievadam tādu informāciju, kādu mums ir nepieciešama, konkrēti, ja mēs meklējam kaut ko līdzīgu, tādā gadījumā mums, protams, ir jāraksta šis te vārds laika. Tieši tāpat, ja mēs vēlētos atrast vienkārši jebkuru uzvārdu, kurš sāks ar burtu J, arī tad man būtu jāraksta laika,
Nu, es šajā gadījumā apostrofos ierakstīšu pats jē burtu, zvaigznīti un pārbaudīšu šo te vaicājumu. Un šajā gadījumā es atrodu visus, kas atbilst kritērijam, kuriem vārda iekšpusē ir kombinācija ans, vai arī visus tos, kuriem vārds sākas ar burtu jē. Šo pirmo kritēriju es izdzēsīšu, jo es vēlos izveidot tādu vaicājumu, kuram ir divi iespējamie uzvārdi. Tad, skolēni, kuriem uzvārds sākas ar burtu jē un kuriem sākas ar burtu kā. Tad vienlaicīgi nevar būt, ka sākas gan ar jē, gan ar kā. Vai nu sākas ar jē, vai nu sākas ar kā. Līdz ar to, ko man šajā gadījumā darīt? Gluži vienkārši, man ir vēlreiz jāizsauc šis te uzvārds, stabiņš, lauks, un es nobīdīti, ja man, piemēram, šis te viens kritērijs, es pārvietošu augstāk sāks kritērija laukā, tad nākamajam stabiņam tas ir ar nobīdi, un es rakstīšu like kā zvaigznīte un apostrofs. Šajā gadījumā es meklēšu visus skolēnus, kuriem uzvārds ir sāks ar burtu jē, vai arī kuriem uzvārds sāks ar burtu kā, un pārbaudīšu šo te vaicājumu. Vaicājums darbojās. Lūk ir redzams Korņeiceva, Jansone, Kilinieks un tā tālāk visi tātad vārdi, atvienais visi uzvārdi, kuriem pirmais burts vai nu ir jē, vai nu ir kā. Atgādinu vēlreiz, ka šeit ir nobīde pa trepīti, jo pretējā gadījumā, ja es likšu vienā rindiņā, tādā gadījumā darbosies nevis kritērijs or, tad nevis kritērijs vai, bet gan kritērijs un. Ko šajā gadījumā darīt, ja šie stabiņi ir abi divi redzami, bet viņi nu, nav nepieciešami, jo pilnībā pietiek, ja man cilvēkam vienreiz ir vārds un vienreiz ir uzvārds. Gluži vienkārši es vienu šo te stabiņu var atslēgt viņam redzamību, un tādā gadījumā rezultāts būs šāds. Šo te pašu rezultātu var iegūt arī savādāk. Ja šis laika kā tiktu demonstrēts gluži vienkārši šeit pat apakšā, un šis te uzvārds vienkārši vispār nebūtu demonstrēts nekāds, nekas no šī te netikt izmantots, tādā gadījumā arī šis te rezultāts būtu identisks. Tad ir divi iespējami varianti. Vai nu mēs kādam stabiņam ieslēdzam vairāk šos te kritērijus, vai arī mēs šo te konkrēto stabiņu ieslēdzam vēlreiz, ievadām šī te stabiņa kritēriju ar nobīdi un atslēdzam. Es saglabāšu šādu vaicājumu ar nosaukumu Q skolēni JK. Ok. Tālāk es demonstrēšu vaicājumu, ar kuru palīdzību mēs varēsim atrast visus tos skolēnus, kuriem rezultāti kontroldarbos ir bijuši ar punktu skaitu vairāk kā 30 punkti. Tad es izmantošu par pamatu skolēnu tabulu un atzīmēšu, ka es vēlos redzēt vārdu, uzvārdu, kā arī visu piecu kontroldarbu rezultātus.
Bet visiem šiem te kontroldarbiem ir sekojošs kritērijs. Katrā kontroldarbā ir jābūt vismaz 30 punktiem. Tādā gadījumā es rakstu lielāks par 30. Un tas nozīmē, ka tiks demonstrēti tikai tie skolēni, kuriem rezultāti ir visos kontroldarbos lielāki par 30. Tad pirmām kārtām ir jābūt visiem kontroldarbiem rakstītiem, un otrām kārtām katrā kontroldarbā jābūt rezultātam lielākam par 30. Ja tas ir, ja tas šis kritērijs izpildās, tādā gadījumā šis te skolēns arī tiks demonstrēts. Saglabāju vaicājumu Q lielāks 30. Ok. Un pārbaudu vaicājumu praksē. Lūk, izrādās ir divi skolēni, kuri rakstījuši visus kontroldarbus un kuriem kontroldarbs, katra kontroldarba rezultāts lielāks par 30. Turklāt ir redzams, ka otrajam šim te no diviem ierakstiem Elīnai Ignaķevai pirmajā kontroldarbā ir 31, tad lielāks par 30. Ja ir nepieciešams izmantot šo te tabulu un atrast no tabulas skolēni informāciju par tiem skolēniem, kuriem ir dzimšanas dienas kādā noteiktā diapazonā, tad ir jārīkojas līdzīgi kā iepriekš tika demonstrēts ar J un K uzvārdiem, un konkrēti šajā gadījumā būtu sekojoši. Es atkal demonstrēšu vārdus uzvārdus, kā arī dzimšanas dienas. Un dzimšanas dienas kritērijas ir sekojoši. Dzimšanas dienai ir jābūt februāra mēnesī 90. Gadā. Tad tas nozīmē, ka datums ir sākot no 01. Otrā 1990. Bet, ja mums ir nepieciešams arī 1. Februārī dzimšanas dienas datuma gaviļnieks, jo šajā gadījumā tas nebūs, tad man ir jārakst lielāks vai vienāds ar 1.02.90. Gadu. Tiklīdz es pārslēdzos uz kādu citu šūnu, tā ir redzams, ka kritērijs arī, līdzīgi kā tas ir bijis iepriekš, filtrācijā ir redzams dzimšanas dienas datums ar restīšu formātu. Šajā gadījumā vaicājums nostrādā, bet demonstrē visus, kuriem ir 1. Februārī 90. Gadā vai arī vēlāk. Tad lūk, 02, 04, 12. Datums. Tad es vēlos, lai tik demonstrēti tie, kuriem ir tikai un vienīgi februārī. Tas nozīmē, ka man vēlreiz būs jāieslēdz šis te pats dzimšanas dienas stabiņš un šis pats kritērijs mazliet jāpārveido, un konkrēti jāpārveido sekojoši. Es vēlos demonstrēt tos, kuriem ir mazāks vai vienāds šis te dzimšanas dienas datums ar, nu, pieņemsim, 29. 02. Un 1990. Gadu. Šajā gadījumā nav korekti ievadīta informācija, tādēļ es to labošu. 28. Februāri, jo dators gluži vienkārši brīdin, ka 90. Gada februārī bija tikai un vienīgi 28 dienas. Un pārbaudot šo te vaicājumu, ir redzams un vienīgi tāds saraksts, kurā ir 90. Gada februāra gaviļnieki. Līdzīgi kā iepriekš, tā kā šeit tagad ir izveidojušies divi stabiņi, un šie divi stabiņi bija vajadzīgi tādēļ, ka es vēlējos vienlaicīgi izmantot dzimšanas dienu, un dzimšanas dienai bija jābūt gan lielākai par noteiktu datumu, gan mazākai par noteiktu datumu.
Tādēļ man bija nepieciešama divreiz šie stabiņi. Ja man būtu nepieciešams diapazons, nevis vienlaicīgi gan viens, gan otrs, bet gan, piemēram, tie, kuriem ir, kuri ir jaunāki par 90. Gada 1. Janvāri un vecāki, vai vecāki par kādu citu datumu, tādā gadījumā es to varētu rakstīt vienā stabiņā uz leju. Bet šajā gadījumā man ir vienlaicīgi viens un tas pats kritērijs, tādēļ viņš tiek rakstīts vienā šajā rindiņā. Un, protams, nevajadzīgo es varu atslēgt vienu no šiem te stabiņiem, kurš netiek demonstrēts nav būtiski, jo abos divos informācija, kurā gadījumā tiek atspoguļot vienā, tas ir dzimšanas diena. Gluži vienkārši tiek izmantots kritērijs, kurš atlas šo to informāciju. Nu, un, protams, es varētu sakārtot alfabēta secībā pēc šīm te dzimšanas dienām. Ja dzimšanas dienas iekrīt vienā datumā, tādā gadījumā sakārtot pēc uzvārdiem. Nu, un konkrētais rezultāts man ir sekojošs. Šeit ir redzamas sakārtotas šīs dzimšanas dienas. Pēc uzvārdiem un arī otrās dzimšanas dienas es sakārtošu alfabēta secībā. Bet tādā gadījumā vaicājums kārtosies jau pēc pirmā un tas konkrēti šajā gadījumā ir pēc uzvārda. Tādēļ atšķirībā no filtrācijas es kārtošu tikai un vienīgi pēc nu, viena no dzimšanas datumiem šo informāciju un tad ir redzami šie te visi konkrētie skolēni pēc dzimšanas dienas sakārtot alfabēta secībā. Saglabāšu šo te vaicājumu Q 1990 februāris. Ok. Un kā pēdējo no šiem te vaicājumiem es vēlētos demonstrēt, vienu no pēdējiem demonstrēt saliktos vaicājumus, kur mēs saliekam kopā vairāku tabulu informāciju. Jau iepriekš mēs, aplūkojot tabulus, redzējām, ka skolēniem ir informācija, no kādas pilsētas viņš ir no sestās pilsētas, piemēram, Agris Saliņš, Edvards Gavrilovs un tā tālāk no sestās pilsētas. Savukārt, sestā pilsēta šajā gadījumā ir grūti saprast, kas tā ir pa pilsēta. Līdz ar to ir jāatver sadaļa. Sadaļās tables pilsētas, un mēs šeit ievērojam, ka sestā pilsēta ir Rīga. Šādā veidā ir diezgan apgrūtinoši darboties, tādēļ, ja tiktu izveidots vaicājums, kurš uzreiz to demonstrētu, būtu cilvēkam daudz ērtāk darboties ar šiem te vaicājumiem. Tas ir diezgan vienkārši izdarāms. Gluži vienkārši ir jāizveido jauns vaicājums un šeit vaicājumā jāizmanto divas tabulas vai vairāk tabulas, cik ir nepieciešams. Es izmantošu tabulu pilsētas un tabulu skolēni. Jau šeit tiek demonstrētas šīs te abas divas tabulas, kuras ir savā starpā saistītas ar šo te saiti un konkrēti tiek sasaistītas ID un ID pilsēta. Es šajā gadījumā izvēloties demonstrējamo lauku, jau redzu gan pilsētas, gan šos te skolēnus. Es izvēlos skolēnu vārdu, skolēnu uzvārdu un izvēlos demonstrēt no tabulas skolēni ID pilsēta, savukārt no pilsētas ID un arī no pilsētas lauku pilsēta. Un šajā gadījumā es saglabāšu vaicājumu ar nosaukumu skolēni pilsētas. Ok, aizvēršu šo te vaicājumu ciet un pārbaudīšu šo te vaicājumu darbībā. Tātad skolēni pilsētas
Un šajā gadījumā es iegūstu sekojušu informāciju. Agris Saliņš ir no ID pilsētas 6, un nākamajā tabulā, tabulā pilsētas ID joprojām ir 6, un pilsēta ir Rīga. Šajā gadījumā tiek demonstrēti visi šie 60 audzēkņi, un katra šī te audzēkņa vārds uzvārds, identifikācijas numurs pilsētai un pilsētas nosaukumu. Ja šī te informācija ir bijusi korekta pirms tam aizpildīta, tādā gadījumā patiesībā ID pilsēta un ID es varētu vispār nedemonstrēt, gluži vienkārši demonstrēt tikai un vienīgi pilsētu. Tādēļ es pārslēgšos uz šī te vaicājuma labošanas režīmu, pils labais klikšķis edit, un ID pilsēta un ID izdzēsīšu, un to es veikšu sekojoši, uzklikšķinot uz šī te konkrētā stabiņa, pils labo klikšķi, veicu un delete. Pils labais klikšķis un delete. Tad man tiek demonstrēts vārds no tabulas skolēni, uzvārds no tabulas skolēni un pilsēta no tabulas pilsētas. Saglabāju, aizvaru un pārbaudu gala rezultātu. Agris Saliņš, Rīga. Eduards Gavrilovs, Rīga. Paldies!